Postaža, izsisti logi, salaustas barjeras, tā izskatās pie viesnīcas Dienvidjorkšīrā, Anglijas rietumos, kur izmetina migrantus un kurai svētdien uzbruka agresīvi noskaņots pūlis. Darbinieki un iedzīvotāji iebarikādējās viesnīcā, jo cilvēki sita logus, mēģinot aizdedzināt viesnīcu. Vietējie iedzīvotāji slēpās savās mājās vai bēga dziļāk iekštelpās, jo viņi redzēja postītāju pūļus. Policija guva ievainojumu saskaroties ar tādu līmeņu vardarbību, kādu Dienvidjorkšīrā nebijām pieredzējuši. Fakts, ka viesnīca jau 3 gadus izmitina patvērumu meklētājus, nevienam nav bijis paprātam, taču tas neattaisno vardarbību, norāda Hillijs. Apjomīgajos protestos, kas jau vairākas dienas pārņēmuši Lielbritāniju, policija sākusi iesaistīt to meklēšanu un jau vairāk cilvēki ir arestēti. Sadursmes Lielbritānijā sākās pēc tam, kad parādījās ziņas par 3 mazu meiteņu noduršanu Sautportā. Sociālajos tīklos izplatījās ziņas, ka vainojams ir musulmaņu imigrants, bet par slepkavībām aizdomās turamais ir Lielbritānijā dzimušais 17 gadus vecais jaunietis Aksels Rudakubans, kura vecāki ir no Ruandas. Vairākas ārvalstis, to vidū Nigērija, Austrālija un Malaizija, izplatījušas brīdinājumus saviem pilsoņiem pagaidām uz Lielbritāniju nedoties. Īna Strāzdiņa, Latvijas televīzijā.